Re! Viss ēters ir te! Amerikāņu rakstnieks Arturs Millers savukārt pievērsies raganu medību histērijai Salemas pilsētiņā 17. Gadsimta beigās, kur aiz ārējās piedienības slēpjas gan kaislības iekāra tumsonīgi, sakāpenātas jauna meiteņa fantāzijas, apsūdzības burvestībās un nežēlīgi sodi. Režisori kontrastam radījusi balto baleta pasauli, bet vai tā? Šis ir tas mākslas žanrs, kas pieprasa ļoti daudz fiziska, ļoti daudz psiholoģiska spēka, tur ir daudz eksekucionālā līdzekļus, kas atbilst arī šo šīs vides radikālismam un tādam ekstrēmismam. Tas nu dien jums ir sveiciens no Elles! Ar gaišu saprātu, kaut arī ne bez cilvēciskiem grēkiem izceļas Jūras žagara atveidotais Džons Proktors. Viņš ir kā ir pat amorāls tas cilvēks. Viņam ir bijuši attiecības ar nepilngadīgu meiteni un tā tālāk, un viņš tur lauž zāru salē un dar visādi citas sliktas lietas pēc mūsdienu kritērijiem, nu tā nav labi. Pārceļot uz mūsdienām, protams, ļoti daudz, kas nestrādā. Un diezgan daudz tika strādāts pie tā, lai mēģinātu atrast tās asociācijas, kas šodien strādā. Tieši ar Abigailes tēlu un viņas izdarībām samazgulojas Salemas ļaužu likteņi. Tu man iemācīji, kas ir labs, tāpēc tu esi labs. Katrā ziņā, kad es meklēju savu lomu un savu varoni, es vienmēr būšu, kā aktieri bieži saka, savas lomas advokāts. Un arī šajā gadījumā tas nav citādāk. Mēs ar režisori meklējām tomēr to ceļu, kas varētu kaut kā viņš šīs rīcības attaisnot. Visvairāk šī iedomāto burvestību pasauli pakļauj un ietekmē mazo meiteņu trauslo psihi. Sātana pieskāriens ir briesmīgāks par slimību. Parasti pirms mēs ejam uz tiesu, klausamies ļoti, ļoti bēdīgu mūziku, lai mēs ieejam tie tēlā. Mēs ar aktieru palīdzību, ar pašu saprašanu, kaut kā mēs izprotam visu darbību teikumus un visu ko. Sātanisms ir ipso facto, pēc būtības neredzams noziegums. Līdz ar to, kas ir advokātam šeit būtu ko darīt? Cik aktuāli pie mums skan arī šodien tiesu varas tēma, tās taisnīgums un sodi. Es nevaru apžēlot šos, ka 12 citi jau ir pakārt par tādu pašu noziegumu, tas nebūs taisnīgi. Lugas beigās tiek uzdots tas lielais jautājums – melot, lai dzīvot vai mirt ar godu. Maija Amoliņa, Edgars Bite, Latvijas televīzija.